Tagad mazliet par joniem. Mēs jau esam runājuši par atomiem un par to, ka viņam gribas vai nu pieņemt, vai nu atdot elektronus. Paskatīsimies uz diviem elementiem, kuri mums būs šādi. Šis būs lītijs, viņam būs trīs elektroni, trīs protoni, kā vienmēr lītijs. Ja? Un šis būs tāda pretējā bilde. Mums būs vēl viens elements, par kuru mēs jau arī esam runājuši. Tas būs fluors. Ja? Mums būs šeit divi elektroni iekšā, bet ārā būs septiņi elektroni. Jās, divi, trīs, četri, pieci, seši, septiņi. Tas nozīmē, ka viņam viena būs brīvā vieta. Ja? Es speciāli to ar dzeltenu iekrasošu, ka šī ir brīvā vieta. Ja? Tagad iedomāsimies, ka lītijs un fluors ir tā tuvu viens otram. Un lītijā elektrons izdomāja aizlidot pie fluora un būt aizpildīt to čaulu. Sanāk, ka fluoram tagad visa čaula ir aizpildīta. Un lītijam arī iekšē čaula ir aizpildīta, bet ārējā čaula ir pilnīgi tukša. Paskatīsimies uz to, cik daudz lītijam un fluoram tagad ir protoni, neitroni, elektroni un tā tālāk. Ja, vispirms mums bija lītijs, kuram iekšā bija nav starpības, cik neitroni. Mēs tagad domāsim tikai par protoniem un elektroniem. Viņam bija trīs protoni un trīs elektroni. Ja? Fluoram no savas puses, fluors, viņš ir devitais elements. Ja, viņam bija deviņi. Ja, mēs protoni, atceraties, divi un septiņi ir deviņi. Un deviņi elektroni. Ja, šāda bija bilde. Tagad, kad lītijs ir atdevis vienu, un vēl viens tas, ko mums vajag saprast, tas, ka lītijā elektriskais lādiņš ir nulle. Nulle. Un fluora elektriskais lādiņš ir nulle. Ja? Cik daudz ir elektronu, tik daudz ir protonu. Bet kas notiek, kad lītijā elektrons tika atdots fluora. Ja, lītijs tagad mums ir, viņam vēl joprojām ir trīs protoni. Protoni nav nekur aizlidojuši, bet elektroni ir pa vienu mazāk, tad viņam ir divi elektroni. Ja, un tas nozīmē, ka lītijā elektriskais lādiņš izmainījies. Par to padomāsim mazliet vēlāk. Tagad fluors. Viņam ir vēl joprojām deviņi protoni. Un tagad viņam ir pa vienu vairāk elektroni, 10 elektroni. Viņa lādiņš arī izmainījies. Paskatīsimies, kā lītijā lādiņš izmainījies. Trīs pozitīvi lādiņi, divi negatīvi lādiņi, nozīmē, ka viņš tagad ir, viņam ir pa vienu pozitīvu lādiņu vairāk. Viņš ir pozitīvi lādēts. Lītijs tagad ir pozitīvi lādēts. Un fluors, 9 pozitīvi, 10 negatīvi, viņš ir negatīvi lādēts. Ja, es šo zīmēšu šādi. Jūs varat zīmēt mazliet citādākā veidā, bet galvenais jums saprastu, ka tagad lītijs un fluors ir lādēti. Un šādā veidā es pirakstīšu to šādi. Lītijs plusiņš un fluors mīnusiņš. Un ar šādā veidā šādus atomus, kuriem ir pa vienu, pa diviem vairāk elektroni vai mazāk elektroni, mēs saucam par joniem. Ja? Joni ir pozitīvi vai negatīvi lādēti atomi. Šie ir joni. Un kad, piemēram, kāds raksta šāda veida, piemēram, skābeklis. O mīnus mīnus vai O mīnus divi. Ko tas nozīmē?
ka šis ir negatīvs skābekļa jons, kuram ir divi lieki elektroni atlidojuši no kaut kurienes. Ja, un joniem jau ir interesantas īpašības, piemēram, ja jums ir divi joni, viens ir pozitīvs, viens negatīvs, tad viņi viens otru pievilks, ja, jo pozitīvs un negatīvs pievilk vienos otru. Pievilk. Un ja jums ir divi negatīvi joni, piemēram, jums ir skābekļa jons un flora jons, tad viņi viens otru atgrūdīs. Ja, un šāda veida strādā joni, un šāda veida jūs varat uztaisīt jonu no jebkura atoma. Paskatieties tagad periodiskajā tabulā, izvēlieties sev kādu atomu, vislabāk no pirmās, vai otrās grupas, no šiem atomiem. Tur, piemēram, lītīs, nātrīs, kālīs, magnīs, kalcīs. Uzzīmējiet to bildes, paskatieties, vai viņam gribēsies atdot vai pieņemt elektronus. Tagad teikšu priekš, ka viņam gribēs atdot elektronus. Un uztaisiet no tiem jonus, ja? Atņemiet vieniem, viņam kādu elektronu vai divus, un pierakstiet jonus, uzzīmējiet jaunu bildi ar to, kad ir joni tagad, nu, ka viņi būs pozitīvi lādēti joni. Un pēc tam paskatieties atomus no kaut kādas sestās vai septītās grupas. Tur viņam būs čaulas, kuras ir aizpildītas līdz galam, bet nepietiek viena vai divu elektronu. Un uztaisiet no tiem arī jonus, pieliekot viņam elektronus un uzzīmējiet jaunu bildi joniem. Uztaisiet četras tādas bildes, Un paskatieties, kas tur notiek, kā joni rodas. Es paņemšu vienu random kaut kādu piemēru, piemēram, magnīs. Magnīs, viņa numurs ir 12. Ko tas nozīmē? Ka viņam būs kodols, pirmā čaula pilnīgi aizpildīta, otra čaula pilnīgi aizpildīta, es rakstīšu vienkārši astoņnieku, šeit divnieks. Jā, tas nozīmē divi elektroni pirmajā čaulā, astoņi elektroni otrajā čaulā, tas jau ir 10. Un man vēl vajag uzzīmēt trešo čaulu ar diviem elektroniem. Viņš gribēs šos elektronus atdot, un tas nozīmē, ka magnīs viņam paliks tikai 10 elektroni. Jā, un es izdomāju, ka mans magnīs tagad ir magnīs, kuram ir vēl joprojām trīs čaulas. Viens, divi, pirmajā čaula divi, otrajā astoņi, bet trešajā čaulā viņa būs pilnīgi neaizpildīta. Šeit būs 0 elektronu, un tāpēc magnīs būs pozitīvi lādēts plus 2. Jā, ja viņam nepietiek elektronu. Nu, pazīmējiet šādus zīmējumus, paskatieties, kas tur notiek un kāpēc.